Jau 7 gadus mūsējo uzstāšanās Lielajā Eirovīzijā ir bijusi bez panākumiem. Šobrīd Latvijas televīzijas radošā komanda dara visu iespējamo, lai pārtrauktu neveiksmu sēriju un mūsu vārds beidzot būtu spilgts un pamanāms. Sastrādāties ļoti dažādi, jo dalībnieki ir dažādi, ar dažādu pieredzi un dalībnieki izpratni par to, kas ir vajadzīgs televīzijai, lai sagatavotu šādu līmeņu šovu arī ir ļoti dažāda. Nu, man palika atmiņā 3 dziesmas, kas ir mūsdienīgas un kuras es braucot mašīnā, teiksim, nu, pagriezt tad rādio skaļāk, ja skanētu. Tā ir Aminat, tā ir Mint un Markus Rivs dziesma. Ja, tas ir kā mūsdienīgs darbs. Tā par mūsējiem domā organizatori un žūrija, bet interesanti, kā mēs izskatāmies citur Eiropā un kā mūsu Eirovīzijas dziesmas novērtē, piemēram, Anglijā. Hi, I'm Roy Stannard. I'm a radio presenter. Sveicināti, mani sauc Roy Stannard. Esmu iknedējas radio raidījumu vadītājs. Mūsu programmu var dzirdēt visā pasaulē. Esmu bijis arī ierakstu firmas Boss, kas izdeva pārsvarā džezu un pasaules mūziku. Esmu ļoti laimīgs par iespēju noklausīties Latvijas Eirovīzijas dziesmas. Mēs esam Lielbritānijā un mēs visi esam klases biedri. Mēs kopā studējam teātri. Un šīs ir viņa domas par Eirovīziju. Markus Riva, Take Me Down. Dziesma, ko ierindot 4. Vietā Markus Riva. Vismodernākā dziesma sākas ar lēnu dubstep intro, kas tiek uzaudzēts līdz formulētai dziesmas struktūrai. Tomēr tas neskan īsti pareizi. Vokāls ar mūziku īsti labi neiet kopā. Dziesma ir ok, taču es personīgi to neklausītos. Dziesma ir laba noskaņa, labi vārdi. Es to ļoti daudz neklausītos, taču man patīk. Elektrofolk un Sundance. Kā jau to nosaukums saka, priekšā viņa ir elektroniskā folk grupa. Nedaudz ekscentriska un ļoti agrīna caba, spriežot pēc kopskaņas un vokāla. Taču stilīgi producēta, nedaudz klišejas. Mani īsti nepārliecina. Man liekas, ka tas ir pārāk karaoke. Nedomāju, ka cilvēki Anglijā par to jūsmotu. Es tiešām nedotu priekšroku šai dziesmai, ja godīgi man tā īsti nepatīk, jo dziesmas ritms īsti neiet kopā ar balsi. Nedomāju, ka Briti to klausītos. Tas nav īsti tas, ko viņi klausās. Aminata, Love Injected. Neliels kāpinājums un izstrādāta dziesmas struktūra. Īsti neiet kopā ar 80. Gadu vokālu. Ir moderna tipa instrumentācija, bet vokāls ir 80. Gadu. Tādēļ dziesma man nešķita laba, iespējams sliktākā no visām. Dziesma ir ļoti laba, ļoti piemērot jauniešiem un jauniem cilvēkiem. Un es domāju, ka jaunieši šo dziesmu klausīsies vairāk par citām dziesmām. Man patīk, jo dziesma ir pozitīva, un man patīk, ka viņa augstu dzied. Inta, iespējams, ir visinteresantākā dziesma. Tā izklausās kā ļoti minimalistiska un dramatiska 80. Gadu elektrobīt dziesma. Taču ar modernu vokālu tā ir interesanta kombinācija. Tā ir dziesma, ko gribētu dzirdēt visbiežāk, taču nav teikt, ka tā ir uzvarētāja dziesma. Man patīk dziesmas noskaņa un balss. Es mēdzu klausīties tādu tipu mūziku. Šī dziesma ir indijas stilā. Man šāds žanrs patīk. Tā man atgādina dziedātāju Anglijā, kura man patīk, tāpēc jā, dziesma ir laba. No visām dziesmām, ko klausījāmies, es izvēlētos Aminatas dziesmu. Tā man tiešām patika. Es izvēlētos Mintas dziesmu, jo man patīk noskaņa un tas ir mans stils. Man patīk Aminatas un Mintas dziesmas. Viņas abas izklausās nedaudz radniecīgas un tas ir mans stils. Kopumā mūzika bija ļoti kvalitatīva. Es biju ļoti pārsteigts, ka producēšanas kvalitāte bija ārkārtīgi laba. Viss bija labi dzirdams un saprotams, dažām dziesmām orķestra aranžējumi bija pat tiešām labi. Varētu pat apgalvo, ka tās ir nedaudz kvalitatīvākas par pagājušā gada Lielbritānijas pieteikumu. Interesanti, ka Lielbritānijas mūzikas pārzinātājs no radio par atbilstošāko Eirovīzijas dziesmu atzina Antra Stafeckas It's the Night. Savukārt jaunieši to uzskatīja par garlaicīgu no 90. Gadiem. Tā ka viedokļi atšķiras arī britiem, bet iespējams, ka šie secinājumi palīdzēs kādam no mums balsojumā par labāko Latvijas eirodziesmu.